Dargie klausītāji, dāmas un kungi, es sirsnīgi aicinu jūs uz savu koncertu 7. maija 7. vakarā Latgales vēstniecībā Gors, kur spēlēšu lielu programmu veltītu Bethovenu. Tajā koncerta skanēs gan Bethovena mēnesnīcas sonāte, gan Petersona jaundarbs, gan Rahmaninovs, Šopens un Šumanis. Esiet mīļi gaidīti un klausieties šo koncertu Gors mājaslāpa un Facebook lāpa. Es ļoti ceru, ka jūs izbaudīsiet to koncertu tikpat daudz, kā es, kad spēlēšu to Gora uz skatuves. 7. maijā tiekamies!